Re, viss ēters ir te! Jelgavas novadā šorīt demontēts piemiņas akmens, kas vēstīja par Jelgavas atbrīvošanas kauju sākumu 1944. Gadā, kas praktiski iznīcināja pilsētu. Akmeni demontēja apkaimes zemnieki par saviem līdzekļiem, un aptuveni 5 tonas smagais akmens palikšot pašu zemnieku īpašumā, kur soli tam atdot otru jaunu dzīvi. Savukārt piemiņas plāksne turpmāk glabāsies Jelgavas Ģedarta Eliasa vēstures un mākslas muzejā. Netālu no Jelgavas robežas starptautisks nozīmes šosejas malā, kur padomu varas ieskatā 1944. Gada jūlija nogalē tika uzsākts Jelgavas atbrīvošanas kaujas, daudzus gadu desmitus stāvēja piemiņas akmens kapteinim Galuzam. Šodien rītausmā te ieradās smagā tehnika un darbīgi apkaimes zemnieki, un jau pēc 20 minūtēm gandrīz 2 metrus augstais laukakmens no postamenta bija nogāsts. Kameras priekšā vīri runāt gan nevēlējās, tomēr pastāstīja, ka aptuveni 5 tonnas smagais laukakmens palikšot tepat Jelgavas novadā, kur tam tikšot dota jauna dzīve. Kā RTV skaidro Jelgavas novada domas priekšsētājs, agrā rīta stunda izvēlēta, lai pēc iespējas mazāk traucētu satiksmi, bet domas lēmumu par padomu piemiņas vietu demontāžu īstenot dienā, ko Krievijā sauc par uzvaras dienu, gan nesot bijusi nejauši. Godīgi jāsaka, akmens jau vēstīja par Jelgavas atbrīvošanu, bet savā būtībā jau nekāda Jelgava neatbrīvoja. Tas atnesa ciešanas un sāpes Latvijas un Jelgavas iedzīvotājiem. Un, būtams, šī vēsturiskā netaisnība vienreiz ir jālabo. Doma bija iecerējusi demontēt arī piemiņas akmeni Zaļinieku pagastā. Tomēr tagad to vairs nedarīšot, jo kāds vietējais jau pasteidzies noņemt pie akmens pieskrūvēto piemiņas plāksni, kas visticamāk jau esot nodota metāla lūžņos. Tad veciem cilvēkiem viņi domā varbūt savādāk, bet skatoties uz mūsu laiku, kas notiek Ukrainā, tad es arī saprotu, kāpēc mūsu laikmeta cilvēki, jaunieši to varētu arī izdarīt. Un viennozīmīgi arī atbalstu. Plāksnīti no šorīt demontētā piemiņas akmeņa, lai arī demontāžas laikā nedaudz cietusi, nonākšot Ģedarta Eliasa vēstures un mākslas muzejā, kā dzīst vēsturnieks un galvenais muzeja krājuma glabātājs, tur tai arī esot īstā vieta, jo vēsturi pārrakstīt mēs nevaram, bet Jelgava šajās atbrīvošanas kaujās esot sagrauta par 95%. Viņaprāt, vismaz Jelgavas novadā esošie piemiņas akmeņi, pat skatoties no Krievijas skatu punkta, nevēstot par nozīmīgām kaujām, bet esot veidot kā kulta vietas valdošajai ideoloģijai. Tad piemiņa jau neviens nav aizlietas. Kapi tiek kopti. Un ar to arī pietiek, ja, kad ir sakoptas kapavietas, ir vieta, kur atcerēties, nolikt dziedus, bet šādi sporādiski izkaisīts tādas, nu, varbūt pat vēsturiski līdz galam nepārbaudītu notikumu. Vietas vairs nav jāatcerās. Par trešā piemiņas akmeņa demontāžu Jelgavas novadā vēl nesot panākt vienošanās ar zemes īpašnieku. Padomu laika pieminekļu demontāžu šo pavasaru uzsākt arī citās pašvaldībās, bet Ādažu un Bauskas novados vietējie entuziasti noņēmuši piemiņas plāksnes, negaidot domas lēmumus. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.